kā esam pavadījuši 2014. gadu. 24 jautājumi, 6 viesi, 4 raundi. Īsta erudīcijas pārbaude pašā gada noslēgumā. Es biju laba meitene visu gadu. Liels tev paldies par to tauri, ko uzdāvināji. Gandrīz visu gadu. Vispār es zināju, ka tu neesi dziedātājs sen jau. Man bija tā aizdoma jau. Ak, Dievs, cik romantiski! 31. decembrī, pulksten 22:00.